Re, viss ēters ir te! Šajā brīdī dosimies Saeimas virzienā, tur mūsu kolēģi Madara Līcīte. Pie Saeimas ēkas Madara atrodas. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Mēs esam no daudz savās pārēdies runājuši par šo COVID-19 radīto krīzi un par mediju nozarē radīto krīzi. Šodien lems arī Saeimas sabiedrības mediju politikas apakškomisija. Un uz sarunas maicinājis apakškomisijas vadītāju Vitu Andu Tērautu. Labrīt, Tērauts kundze! Cikiet, ko jūs lemsiet šodienas sēdēm? Kāds varētu būt šis atbalsts mediju nozarē? Šodien mēs aplūkosim to atbalstu, ko ministra kabinets jau ir apstiprinājis komerciālajiem mēdījiem pagājušajā nedēļā. Drusku informēsimies par to, cik ātri tiks pie atbalsta, uz kādiem kritērijiem tas tiks balstīts. Un mēs arī aplūkosim, kas vēl ir darāms īpaši sabiedrisko mediju atbalstam un kas vēl ir darāms ar lielo jautājumu noregulēšanu, lai sabiedriskiem mēdījiem un komerciālajiem mēdījiem, lai visiem būtu vieglāk dzīvot. Jā, mēs zinām, ka valdība ir piešķīrusi naudu, kā jūs redzat, komercmedijiem un arī drukātājas preses atbalstam. Un sabiedriskajiem medijiem nekāda naudas summa pagaidām nav piešķirta. Vai apakškomisija varētu rosināt? Un jūsuprāt, cik lielam vajadzētu būt šiem atbalstam? Manuprāt, ir jāskata divi jautājumi. Pirmais jautājums ir tas, ka sabiedriskie mediji, tāpat kā komercmediji, cieši no reklāmas apjoma samazināšanas, Latvijas televīzija arī no citu ieņēmumu samazināšanās. Un ir otrs jautājums, kas man rūp, un tas ir, ka Covid krīzes laikā mums ir nedaudz savādāk jānovērtē riski. Un riski sabiedriskajiem mēdījiem ir tieši saistīti ar novecojušo tehnoloģiju, kas, kā mūs jau gadu, divus brīdina, var iziet no ierunas jebkurā brīdī. Šo risku mēs nevaram atļauties vairs, šis ir jārisina tagad. Vai jūs zinām arī apmēram kādu summu, ko varētu lūgt novirzīt sabiedriskam mēdījam? Summa nav zināma, tas būs atkarīgs no novērtējuma, kas ir neiegūtie ieņēmumi un kas ir nepieciešams riska novērtēšanā. Summas nevar šobrīd saukt. Kāds jūs prognozes, kad šāds atbalsts varētu tikt piešķirts, vai pirmkārt jau, kad varētu tikt izlēmts par šādu atbalstu? Šobrīd tas būs apakškomisijas diskusija. Mēs neesam tie, kas piešķir, bet es ceru, ka mūsu diskusija būs viela pārdomām gan kultūras un finanses ministrijām par to, kas vēl ir nepieciešams. Un arī, ja būs likumdošanas jomā nepieciešams kaut kas, tad noteikti būs apakškomisijas ierosinājums cilvēktiesību komisijai virzīt. Šodien ir plānot Saeimas ārkārtas sēdi. Tas nozīmē, ka komercmedijiem un drukātajiem medijiem šī nauda varētu tikt piešķirt ar Saeimas lēmumu jau šonadēļ. No tām lietām, kas ir no Saeimas atkarīgs, vajadzētu būt dienas kārtībā jau šonadēļ.